Radio tev. Jautājums, ieteikums, risinājums. Esiet sveicināti jūsu uzmanībai raidījums jautājums, ieteikums, risinājums. Mani sauc Kristaps Talbergs un šajā raidījumā mēs runāsim par daudz un dažādām tēmām, kas ir aktuālas un svarīgas mūsu sabiedrībai. Un šajā mēnesī mēs runāsim par mediju pratību. Un proti, šodienas raidījumā diskutēsim par to, kādi ir šobrīd pieejami, jau ieviesti, kā arī nākotnē vēl var būt plānoti rīki, lai veicinātu un stiprinātu izpratni par mediju pratību sabiedrībā. Prieks iepazīstināt ar šī raidījuma viešņām. Tā ir mediju pratības eksperta un komunikācijas zinātnes doktora Klinta Ločmela. Sveicināti! Un Kultūras ministrijas mediju politikas nodaļas eksperta Agnese Berga. Sveicināti! Iesākumā par jūsu novērojumiem. Novērojumi, kā tad mums iet ar mediju pratību kopumā, un es gan droši vien uzreiz jau iemetīšu raidījumu sākumā to domu, jo, manuprāt, mediju pratības jautājums saasinājies un aktualizējies ir tieši Ukrainas kara dēļ, visa šī terora, ko izvērš Krievija tur, un tāpēc rodas divas informatīvās telpas, tad ko, kurš kā saprot, bet iesākumā tad, kā tad mums iet ar mediju pratību Latvijā? Es pat teiktu, ka sākotnēji mums tā virzība bija tāda pozitīva. Teiksim, ja salīdzina datus no 17. gada ar 19. gadu, tad tie rādītāji uzlabojās, taču pēc tam nāca pandēmijas laiks, un tur tie dezinformātori diezgan saduļķoja to ūdeni, cilvēkos radot vēl vairāk tādu sajukumu, kam tad var ticēt, kam nevar uzticēties, un šķiet, ka viens no tādiem potenciāliem iemesliem, kas varētu radīt sekas vēl pēc pandēmijas, arī tas, ka ir mazinājusies cilvēku uzticēšanās medijiem un žurnālistikai. To parāda vairāki pētījumi, gan starptautiski, kur Latvija ir bijusi viena no valstīm, gan arī Latvijā patiesībā Kultūras ministrijas veiktais pētījums 20. Gada nogalē. Tur gan bija tieši par COVID-19 jautājumiem, vai cilvēki uzticas medijiem vai nē. Un tas, manuprāt, ir tāda vislielākā problēma, ja cilvēks neuzticas žurnālistam, kurš veic faktu pārbaudi. Mēs varam runāt, diskutēt par to, ka tur dažādas interpretācijas mēdz būt, bet tomēr žurnālisti un mediji uzņemas atbildību par savu saturu, tad tas paver plašākas durvis gan dezinformācijai par COVID-19 vai jebkādiem citiem pseidozinātnes jautājumiem, gan tai pašai propagandai no Krievijas. Jo cilvēks tad meklē informāciju alternatīvo savotos Facebook domu biedru grupās un citviet. Pieminējāt to, ka iepriekš tā gāja labi, pat uzlabojās, nu tad pandēmijas laikā pasliktinājās tā situācija. Kā tā mediju pratība tiek mērīta? Ir pētījumi. Bet šis ir ļoti sarežģīts jautājums, jo mediju pratība... Varbūt tā maksimāli vienkārši, jā, bet... Nē, vienkārši mediju pratība ir ļoti sarežģīti izmērīt, jo mediju pratība ietvers ir ļoti, ļoti daudz prasmju. Gan izpratni par medijām, gan izpratni par žurnālistiku, gan izpratni par informāciju. Dažās resursos saka, ka arī digitālās prasmes, bet tas ir ļoti komplekss jautājums, un izmērīt tādu vienu aspektu izkluži nevar. Tā kā ir nepieciešams pilnveidot visu laiku tās visas savas prasmes, bet ir veikti pētījumi. Lielākoties tas ir pašnovērtējums, un mēs zinām, ka ar pašnovērtējumu citi vērtē sev ļoti augsts, citi vērtē sev ļoti zem, tāpēc tur ir tas jautājums, cik patiesas ir šīs atbildes, kas ir sniegtas, bet kopumā rādīja, kad cilvēkiem ar vien vairāk interesē mediju pratību šie pētījumi pierādījuši, un kas jau ir daudz, jo ja jau parādās mazliet interesē, tas jau nozīmē, ka tomēr ir kāds jautājums, kas tas ir un ko tas patiesībā nozīmē. Tāpēc es teiktu, ka kļūst labāk, jo tādā ziņā, ka šis mediju pratības jautājums ir aktuāls un cilvēki pie tā vairāk sāk piedomāt, varbūt netik dziļi, kā mēs gribētu, varbūt tas tikai tiešām ir ar, nezinu, Instagram ziņu pārbaudīšanu vai Facebook ziņu pārbaudīšanu, taču tas arī ir labākais virziens, uz ko iet. Vai jūs piekrītat nu, tādam domu gājienam, ka pandēmijas laikā, manuprāt, ne tikai Latvijas valdība, pasaulē daudzi vadītāji, daudzas valdības cīnījās, īsti nezināja, kāds ir pareizais risinājums, lai ar visu to jēzgu tiktu galā. Tāpēc tika pieļauts kļūdas. Es domāju, neviens nebija perfekts visā šajā pandēmija apkarošanas laikā.
to visu atspoguļojot, žurnalisti mediji arī nu, darīja, kā varēja, viņi arī atspoguļot, nu, un stāsta, redz, jādara lūk šādi. Nu, mēs šobrīd ļoti labi tagad atskatoties atpakaļ zinām, nu, kāpēc tika liektas pirkt zeķu bikses, jā, un viss pārējais. Tad visu to atspoguļojot medijos, skatītājs skatās, klausies, tu man stāsti, ka es teicu, zeķes nevaru pirkt, tu man stāsti, ka es to nevaru darīt. Kā izrādās tur pēc tam, tad, nu, tā situācija nav varbūt tik dramatiska, zeķes varēja nopirkt un vajadzēja nopirkt un vajadzēja ļaut nopirkt. Un tā iemesla dēļ iedzīvotāji jau samazinās tā uzticēšanās žurnalistiem, lai gan tas avots varbūt ir bijis nu, vienkārši tā cīņa ar pandēmiju. Vai jūs tādam uzstādījumam piekristu? Es teiktu, ka tur varētu runāt par vairākiem līmeņiem. Pirmkārt, jā, varbūt kādu akmentiņu varētu iemest arī mediju laukā, runājot par to kvalitāti un varbūt par tām gaidām, vai tā informācija ir tā, kuru cilvēki gaidīja tajā brīdī, kad viņiem tā bija vajadzīga. Bet šeit arī es teiktu, ka diezgan aktīvi darbojās dažādi dezinformatori un žurnālisti gan Latvijas konferencēs, gan NPLP rīkotajā konferencē pagājušajā gadā oktobrī, gan starptautiski stāstīšu, kā viņi ir jutuši šo dezinformatoru spiedienu uz sabiedrību, ka neticiet mēdījiem ar dažādām frāzēm mēdī ir nopirkti, piesaukt Soros, Gates un dažādas citas pasaulē ietekmīgas personas, kas kopumā mēģināts radīt to vidi, lai cilvēki tiektos nevis pie mēdījiem, bet pie dezinformatoriem, kā pie tiem uzticamās informācijas sniedzējiem. Un treškārt, tas, protams, ir jautājums par komunikāciju kopumā, jo tas ir stāsts arī par to, kā valdība komunicēja, kā kopumā, jā, valsts komunicē ar iedzīvotājiem šajā laikā, un nu, tā bija tāda mums pieredze, cerams, no kļūdām mēs arī mācīsimies. Kas ministrijai ir padomā dienas kārtībā saistībā ar mediju pratību un sabiedrības izpratnes veicināšanu? Šobrīd mēs strādājam pie diviem projektiem. Viens no tiem ir, lai rudenī apmeklētu austrumpierobežas skolas, kurās tiktu vadītas interaktīvas nodarbības skolēniem ar mērķi veicināt mediju pratību un informāciju pratību tieši kontekstā ar Krievijas iebrukumu Ukrainā. Tas ir tāds viens, pie kā mēs šobrīd strādājam. Un otrs ir, mēs šajā mirklī darbojamies pie programmas semināru mācību izstrādes pedagogiem, lai pilnveidotu pedagogu mediju pratības izglītošanas prasmes, jo tādējādi viņi šīs zināšanas ir tālāk nodot saviem skolēniem. Tā kā mēs vairāk strādājam ar tādiem mentoriem, kā saka, kuri var šīs zināšanas tālāk izplatīt plašākai auditorijai. Tāds tās divas aktuālās lietas. Un, protams, mēs darbojamies pie jaunu mediju politikas pamatnostādnēm jauniem. Šis tā plānošanas dokuments jauns būs. Un arī tur viens no virzieniem būs mediju pratība. Un tad mēs skatīsimies to, kā mēs varētu strateģiski attīstīt šo te mediju pratības stratēģiju vai politiku kopumā un tādu strādāt pie sabiedrības mediju pratības veicināšanas. Vai ir novērojumi pa reģioniem, ka kaut kur ir attīstītāk, labāka saprašana, atšķirt viltu ziņas no patiesām un kur varbūt ar to klibo? Līdz šim veiktie pētījumi, kas mums ir bijis gan 17. Gadā, gan 20. Gadā, pa reģioniem tur ļoti lielas atšķirības īsti nav. Lielākas atšķirības ir starp vecuma grupām. Nu, tas ir, kā jūs minēju, šis viss ir pašvērtājums arī šajās pētījumos, un tad, jo vecāks ir cilvēks, jo vajāks šīs zināšanas. Nu, tie pētījumi to rāda. Konkrēti par reģioniem nav šajā brīdī, ka būtu izteikts atšķirības. Es varbūt piebildīšu, ka ir izteikts ne tikai vecums, bet arī izglītības līmenis, jo tajos rādītājos ļoti redzama tā atšķirība, piemēram, uz jautājumu, vai pirmie interneta meklētāji piedāvātie rezultāti ir populārākie vai uzticamākie, kas, protams, nav uzticamākie interneta meklētājs, nestrādā kā redaktors, sašķirojot pirmo uzticamāko un pēc tam pārējos mazāk uzticamos. Tur arī šis, kaut vai šis vienkāršais jautājums parādīja, cik liela ir atšķirība tam, vai cilvēkam ir tikai pamata izglītība, proti 9 klases vai pat nepabeigta pamata izglītība un tiem, kuriem ir, teiksim, augstākā izglītība. Jo tad, lai iegūtu to diplomu, tomēr cilvēks ir bijis spiests iedziļināties avotos, meklēt, rakstīt atsauces, kritiski izvērtēt to informāciju. Un tomēr tas izglītības līmenis parāda to starpību. Vai mums ir jāsatraucās? Kopumā. Es saprotu, jā, pandēmija bija viens signāls. Varbūt šur tur, bet es domāju, ka tur arī mūsu tiesību sargājušās iestādes un vispār arī par medijiem atbildīgās iestādes darīja savu darbu diezgan strauji saistībā ar Ukrainas karu.
kur visādas dezinformātors un vienkārši, ne, vienkārši meļus, taisnā tekstā sakot, jā, meļus apklusina, bet vai mums ir jāsatraucās? Vai arī mums ir ok, bet varētu vienmēr labāk? Es teiktu jā un nē. Gan jāuztraucas, gan nē, jo tie procesi, kuriem mēs ejam šobrīd cauri, ir visai līdzīgi, kā ir bijuši citās valstīs, piemēram, gan Skandināvijā, gan Rietumē Eiropā par mediju pratību ir sākts runāt krietni agrāk, 10 gadiem agrāk. Mums pārsvarā 2014-15. Gads bija tas laiks, kad līdz ar Krīmas okupāciju arī dzen vairāk ienāca gan mediju pratības jēdziens, gan kopumā sabiedrība sāka runāt par viltus ziņām, un tagad jau saprotam, jā, ka tas jēdziens arī jau ir tāds nedaudz, nu, ja ne novecojis, tad tiek patiesībā attiecināms tikai uz šauru izpratni par izdomātu informāciju. Pārējais ir dezinformācija, kurai kāds tas kaitīgais nolūks. Un proti, tie procesi ir nu, līdzīgi, kā tas ir citās valstīs, bet es teiktu, ka jāuztraucas ir saistībā ar cilvēku neuzticēšanos medijiem par tādu alternatīvu informācijas avotu meklēšanu, jo faktiski, kāpēc es visu laiku sarunā runāju par to neuzticēšanos, jo, teiksim, domnīcas Globsec pētījums, viņi ir bāzēti Slovākijā. Un pētīts 20. Gada marts un 21. Gada marts, tieši pandēmijas laiks, un tur gada laikā no 36% Latvijas iedzīvotāju, kuri teica, ka neusticas medijiem, 21. Gada martā tie jau bija 48. Tātad gandrīz puse norāda, ka medijiem neusticas, un tas man šķiet kļūst jau par tādu nu, bīstamu tendenci demokrātiskai iekārtai kopumā. Labi, bet varbūt tas ir brīdis, kad vairāk domāt, protams, ne tikai par mediju pratību, bet domāt pašiem medijiem un viņiem, nu, attiecīgi rīkoties, domāt, analizēt sevi, kas ir pie vainas tam, ka kam vainu vēstījums vai pasniegšanas veids vai, nezinu, tendenciozitāte kaut kāda. Jā, kaut kādā brīdī arī, nu labi, mums mēs varam ņemt, lai neaizvainotu vietējos medijus, varam ņemt, nezinu, Amerikas medijus, kuri dramatizē pārāk daudz ar lieliem burtiem, lieliem saukļiem, statistika, vēl šis un tas. Un tad cilvēks, nezinu, varbūt nogurst, varbūt, nu tā tad jautājums, vai būtu jāmeklē problēma arī pašiem medijiem? Kā minēju, jā, tur ir arī akmentiņš mediju lauciņā, taču šeit arī, manuprāt, tā jau ir mediju pratība, ka cilvēks prot un izprot, kāpēc mediju tā dara, kāpēc parādās tie klikšķi virsraksti, tā ir cieņa par izdzīvošanu, par naudu un tā tālāk. Un viena no tādām problēmām, manuprāt, ir tie cilvēki, kuri ne tikai tic absolūti visam, kas kaut kur publicēs, bet arī tie, kas saka, es nekam neticu vispār, neviens nestāstu patiesību, un tas ir tā kā tādā pārlikt uz grāvju jau otru malu, jo tomēr arī dzen mums Latvijā ir mediji, kuriem var uzticēties un kuri nu, veic informācijas pārbaudi un strādā nu, sabiedrības labat un tāda absolūta norobežošanās es ziņas nelasu vai es medijus vispār neskatos, tas noteikti nenāk par labu mums kā sabiedrībai. Bet es gribu arī piebilst, man šķiet, ka mediju pratība ir katram pašam savā atbildība, jo mēs katrs pats cilvēks izvēlamies, ko skatīties, ko lasīt un paši pieņemam lēmumus, tāpēc man šķiet, ka pašam cilvēkam būtu svarīgi būt mediju pratīgam. Tas tā kā, man liekas, tas ir tā, nu, tāpat kā mācēt skaitīt, lai tev veikalā neapkrāpī. Tieši tāpat tev ir jābūt mediju pratīgam, lai tu saprastu, ka kura informācija ir patiesa un kura nav patiesa, jo neviens jau negrib būt apmānīts un apkrāpts. Man liekas, ka šis ir tas pats, kad jo vajadzētu būt no paša cilvēka iniciatīvai, bet šajā gadījumā mazliet vairāk tiem cilvēkiem ir tikai jāuzspiež tā prasme, bet man šķiet, ka tas jau vajadzētu būt pašam, jo tas ir cilvēki interesē. Nu, tā kā netikt apkrāptam. Un mazliet piebilstot, mēs jau arī redzam ar tiem telefonu krāpniekiem. Tur gan, protams, saslēdzas daudzas citas prasmes, ne tikai mediju pratība, bet tur šī informācijas neizvērtēšana var novest patiešām pie tāda finansiāla zaudējuma. Nu labi, vairāk kārt pieminējāt par apkrāpšanām un finansiāliem zaudējumiem, un tad man tā uzreiz tā šķiet, nu labi, kas tad labākā mācība ir pieredze, ja? Nu, tev vienreiz apkrāpa, vienreiz tu uzķēries, tu uz mūžiem tagad atcerēsies, ja? Viens ir varbūt, ka tevi apkrāp tiešām ar kaut kādiem reklāmas saukļiem, nopirkt kaut ko, kas īstenībā ir slikts produkts, bet cits ir
ietekmēt sabiedrības viedokli ļoti nozīmīgos, būtiskos jautājumos, kas jau tuvojās valstiskuma apdraudējumam, dezinformācija nopietnā līmenī. Nu, man šķiet personīgi, ka nu, tie dezinformātori, kuri stāsta muļķības par kaut kādām lietām, saviem produktiem, savus pakalpojumus, Nu, miers ar to, protams, kontrols ziņā, jā, ka tur nav atklāta veida krāpšana, katram ir jāaiziet tā skola un tikai tā var to kritisko domāšanu attīstīt, nu, attiecīgi cilvēki. Ko jūs par to domājat? Vai ir tā, ka vajadzētu nu, tā mediju pratība un tā kontrola daudz stingrāk tieši lielajos jautājumos un tos mazos jau, nu, tā teikt, lai paši tiek galā. Šeit es pieķēros pie vārdiņa kontrole. Ja mums kā demokrātiskā valstī jau ir tā, ka mums katram ir gan tās tiesības izteikt savu viedokli, ierakstīt kaut ko sociālajos medijos, ka valdība nepatīk, piemēram. Un vienlaikums mums ir arī atbildība pašiem to izvērtēt, jo tiklīdz mēs sāksim tā ļoti stingri kontrolēt, mēs nonāksim tur, kur ir Ziemeļkoreja, Krievija, Baltkrievija un līdzīgas valstis. Un tas ir tāds demokrātiskās iekārtas gan spožums, gan posts, ka vienlaikus līdz ar to tā mediju pratība arī ir jāaudzē, lai mēs varētu atpazīt to informāciju un izvērtēt paši, jo, teiksim, cenzēt vai kontrolēt var tikai ļoti nopietnos gadījumos, tad, kad jau tiek, piemēram, pārkāpts krimināla likums, tad, kad ir naida runa aicinājums uz vardarbību, aicinājums gāz pastāvošo demokrātisko valsts iekārtu, vai tiek piedraudzēts nogalināt kādu cilvēku grupu sabiedrības daļu, tur jau iestājas tā kā krimināla atbildība, bet citādi lielā daļā gadījumu cilvēkam ir jāizvērtē pašam tā informācija. Un cilvēki to arī dara. Un kaut kā nu, un cilvēki to darot, nē, kā iepriekš, es tikai savalku kopā no tā, ko mēs iepriekš runājam, un cilvēki to darot, secina, nu zini, nē, ziņā stāstīt tā, es tā nedarīšu, es gribu darīt pa savam, tā uzticēšanās samazinās, Tas ir jāmaina, vai tas tomēr ir demokrātijas sadaļa, kur mēs esam, nu skaidrs, ja tā ir tava brīva griba, dar rīkojies, kā tu vēlies, nekas netiek uzspiegsts, tavas tiesības, kļūdīties arī, līdz brīdim, kur tas apdraud valstiskumu, tā ir pareizi. Es teiktu, ka tur ir ļoti daudz, un arī droši vien Agnese piekritīs, ka tur ir gan tas, ko dara valdība, skaidrojot un stāstot un par saviem lēmumiem, gan arī izglītojot jauno paaudzi šobrīd, cik zināms arī būs aizsardzības mācības skolās, piemēram, lai mazinātu tādu ietekmējamību gan no ārpuses, gan tā propaganda, kas nāk no, teiksim, jā, Krievijas kā agresoru valsts, gan arī, piemēram, dažādām iekšpolitiskām lietām, gan noturība pret populāciju. Pret tam līdzīgiem fenomeniem, tāpēc tur vairākas lietas, gan, jā, protams, cilvēka brīva izvēle, kam viņš var ticēt, bet to izvēli var veidot ar zināšanām, gan sniedzot zināšanas, gan arī radot tādu noturību pret dezinformāciju, un tas ir tas grūtākais, jo jauniešus sasniegt ir vieglāk. Jaunieši ir izglītības sistēmā, un tad, ja izglītojam skolotājs, ja sagatavojam materiālus, ja ir izveidota programma, tad to veidot mediju pratību stiprināt ir vienkāršāk grūtāk ir ar cilvēkiem, kas ir aizvēruši skolas durvis. Un tad viņus var sasniegt vai ar mediju kampaņām, bet ja viņi nepatērē medijas no Latvijas mediju telpas, bet starptautiskus influenceru, starptautiskas televīzijas programmas, tad tas jau kļūst sarežģītāk. Un tur tādas vienas pareizās atbildes šajā gadījumā nav to meklē daudzas valstis. Labi, kāds šo visu skatās un secina, nu labi. Es nezinu, kāda ir mana mediju pratība. Es neesmu veicis to pašnovērtējumu, to testu, vai... bet viņš gribētu uzzināt. Viņš gribētu saprast tajā skalā lielajā nu, mediju pratību iesācējs un mediju pratību eksperts. Ja? Ja tāda tā skala varētu būt, es nezinu, jums droši vien ir citas sadaļas. Ja? Vai ir kādi rīki, vai ir kādi testi? Kā man pārbaudīt to,
kādas manas spējas ir? Nu, tas ir diezgan sarežģīti, kā jūs minēju, bet LSM ir mediju pratības sadaļa pilna doma, ja es nemaldos, viņi sauc, tur ir vēl liekas divi vai trīs testi, kurus var izpildīt un pārbaudīt savu zināšanas, bet tas, ja vienu no šiem testiem izpildīsi un tu saņemis maksimālo punktu skaitu, nenozīmē, ka tagad tu esi viss mediju pratīgākais cilvēks. Kāpēc ne? Tāpēc, ka tas ir tikai par vienām no prasmēm, okay. jo tur ir iejusties žurnālista ādā, kā vākt informāciju un pārbaudīt arī faktus, tur ir vienkārši dažādi tie aspekti, jo mediju pratība ir plašs prasņu kompleks. Bet, principā, ko es gribētu teikt, ja pēdējā laikā ir sanācis saskarties ar dezinformāciju un tu esi sapratis, ka tā ir dezinformācija, tad jau tu esi kaut cik mediju pratīgs, bet ja tu saprati, ka nē, dezinformācija man neskar un tāds vispār nav, nu, tad varbūt ir vērts padomāt par savu mediju pratības prasmu pilnveidošanu. Un tas būtu tāds mans ieteikums, zinu, Klinta. Un es no savas puses varu ieteikt arī ielūkoties lapā www.medijpratību.lv. Tas ir manis veidots projekts pirms pusotra gada. Tur ir tāda kā spēle testa veidā ar dažādiem jautājumiem, kas skar gan stereotipu atpazīšanu mediju saturā, gan dezinformācijas izvērtēšanu. Tāds iespējami plaši jautājumu loks, kur tādā izklaidējošā veidā kopā arī ar bērniem, jo tā spēle ir sākot no 12 gadu vecuma, tad klikšķinot var iziet cauri un tur ir pareizās, nepareizās atbildes un aprakstiņi, kāpēc tur nav pareizi vai kāpēc ir pareizi, var mēģināt tādā veidā sevi mazliet patrenēt, bet absolūti piekrītu Agnesē, ka tāda viena universālā testa īsti nav, jo tur būtu tad nepieciešams gan izvērtēt kvalitatīvā veidā prasmes, tas nozīmē proti dot reālus piemērus cilvēkam, pēc kādām pazīmēm viņš izsecina, ka tas profils ir viltots, ka tā ir dezinformācija, ka tur, piemēram, ir propaganda, gan arī tādi, nu, protams, rīdzam pašvērtējuma jautājumi, bet jā, LSM testi vai arī kopumā, ja cilvēks ar tādu vieglu skepsi vērtē informāciju un, piemēram, atpazīst, ka tas ir dziļviltojums un Volodimirs Zeļenskis neaicina nolikt ieročus Ukrainas karavīriem, bet ka tas ir izveidots dziļviltojums, tas jau arī ir tāda laba pazīme, ka nu, cilvēks ir pamanījis kādas atšķirības. Uh-huh. Es domāju, ka tehnoloģijām attīstoties, šis jautājums būs ļoti, ļoti svarīgs, jo varēs piemuļķot un šobrīd jau piemuļķo diezgan pamatīgi. Var ne tikai, un tas nav jautājums par to, ka kāda politiķa uzruna tiek dziļviltota ar viņa tēlu, balsi identiski, bet tas tiek arī pat pasniegts kā no, nu, kā piemēru minēšu, nezinu, kā uztaisīts mākslīgs konts, kurš pēc visiem logotipiem, pēc visa atbilst uzticamam medijam, tad kāpēc, ja es dzirdu īsto balsi, es īsto cilvēku redzu, man vēl apkārt ir visi logotipi, kas man ir pazīstami, kāpēc man nešērot visu to un nedalīties ar to ziņu tālāk. Jūsu ieteikumi, noslēdzot raidījumu cilvēkam, kurš jūt, varbūt viņam nedaudz pieklibo, skaidrs tests ir sarežģīta lieta, bet varat doties un iepazīties ar gan ar mājaslapu, gan arī testu spildīt. Bet kas būtu tādas lietas ikdienā, ko katrs var atcerēties? Lai būtu gudrāks mediju pratībā. Pirmkārt, es jau ievilku tādu dziļu pauzi. Svarīgi ir iepauzēt, tā kā jūs minējāt par dalīšanos, svarīgi ir iepauzēt pirms ar kādu informāciju dalīties tālāk, jo dažkārt mēs gribam dalīties ar to, kas mums, ko mēs gribētu, lai tā ir īstenība, vai kam mēs gribētu noticēt, bet ir jāpagaida, vai tiešām arī lielā ziņu aģentūras apstiprina kaut ko tamlīdzīgu. Otrakārt ir arī pie tās iepauzēšanas ir saistīta arī tāda emociju zināšanās, kāpēc tas saturs, ko es izlasu, mani tā uzrunā, kāpēc mani sadusmina, vai varbūt tas speciāli ir izveidots tādā manipulatīvā veidā, lai es kļūtu dusmīgs un ar to gribētu dalīties. Kādi ir nolūki tam cilvēkam, kas to saturu ir publicējis, neatkarīgi no tā, vai tas ir sociālais medijs vai kāds medijs. Un treškārt arī dažādot to mediju ēdienkārti, pavērot, ko raksta vairāki ziņu portāli vai paskatīties vairākas ziņu pārēdes, protams, mēs nevaram to katru dienu darīt, bet tad pie mums nonāk vairāk viedokļu un vairāk kļūst tāda plašāks horizonts par kādu jautājumu, un tad vairs nav tik viegli mūs apmuļķot. Jā, es gribētu vēl piebilst to, ka varbūt tās, tad, kad kaut ko izlas vai ieraugu, pieņem to zināšanai. Vienkārši pieņemt kā faktu, ka tā ir pateikts, nevis pieņemt to, ka tas ir patiesība un tas ir vienīgais, kas vispār ir un uzreiz ar to dalīties. Vienkārši
noklausies to ziņu, ok, un labi, un tā kā neņemt viņu dziļāk un nedomāt, ka o, šis visiem ir jāizstāsta, viss ir jāizplata tālāk, un tāpēc kādu laiku, kad, kā klienta teica, ir nosēdies apdomās, tad var par to domāt, vai ir nepieciešams ar to informāciju dalīties. Esot mediju jomā nu jau 10 un vairāk gadus, ieteikums no manis būtu pat tad, kad tu esi iepazinies ar kādu faktu, lai vai cik tas tev liekas tīkams un labs, un šķiet, nu jā, jo tas atbilst man, tas, tu jūties labi ar to, tomēr vērt vaļā lapas, analizēt un pētīt to, kas runā pret to, ja? Tā teikt, iegūt pilnu ainu. Un tad tu zini tiešām vērtēt. Varbūt tiek tiešām tas otrs pretarguments kaut kādam faktam vai lietai būs spēcīgāks un viņš kaut vai liks tev domāt. Liels, liels paldies es saku jums šajā raidījumā mediju pratības eksperta un komunikācijas zinātnes doktorei Klintai Ločmalē. Paldies. Saku paldies arī Kultūras ministrijas mediju politikas nodaļas ekspertei Agnesei Bergai par brīnišķīgu sarunu. Skatītāji, radio klausītāji, tik tiešām nu, atcerieties to, ka katrai rīcībai ir sekas, noteikti esam atbildīgi, lasām, domājam un analizējam, un lai ir izdevusies diena. Paldies, vislabāk! Radio Tev. Jautājums, ieteikums, risinājums.